Labrīt, tā kā jums sokās, ir ļoti agrs rīts un nu, ir pienācis laiks, ka es beidzot atzīmīju Nissanu. Vedīšu šodien savu mašīnu uz apskati, bet pirms apskatas ir šis tas, jāizdara jānomaina dažas detaļas, tur jāpiepula. Nu, zin kā, nu kā jau pirms apskatas, kā jau zin kā gribas, lai izietu pirmo reizi, ja ne tā kā manā Toyota sanāca. Nu, lūk, un tāpēc tas viss noriek tik agri no rīta, lai varētu no rīta atdot servisā un vakarā pēc darba. Iziet apskatu, bet nu paskatīsimies, kas ir jādara un kas man stāv bagāžniekā. Šī apskata būs interesanta, jo es detaļas pasūtīju internetā, es uzrakstīju vienā mājaslapā, nu vienā internetveikalā es uzrakstīju: "Hei, es meklēju Nissan Note 2008. Gada detaļas, lūdzu sakomplektējiet man tur priekš apskatas visu, priekš apkopas." Un, principā, viņi visi izdarīja manā vietā. Viņi pilnīgi visi filtrus sameklēja, eļļus sameklēja un tā vēl pāris lietas, ko es meklēju, un paskatīsimies. Tā, viens filtrs, bremžu suporti, vēl viens filtrs, kas šeit ir interesanti, vai šeit bija bremžu suporti? Ā, nē, šitien aizmugrējie loki, jo Nissanam ir trumuļu bremzes, un tad, jā, nomainīsim tos. Tad, kur vēl viens filtrs, un vēl viens filtrs. Es mainīšu priekšējos diskus, un šeit priekšējiem diskiem ir suporti. Tā viņi izskatās. Raidex firma, nezinu, pirmo reizi dzirdu. Tad rakstīts Expertise Reliability Value. Un te ir paši bremžu diski. Te ir paši bremžu diski. Arī Raidex. Man viņam maisā. Struns un eļa. Un tagad miniet, cik es pa visu šito kopā samaksāju. Miniet, rakstiet apakšā komentāros. Šodien tad atdošu mašīnu servisā un es ceru, ka viņi neteiks: "Ev, Jāni, tu esi pasūtījis nepareizās detaļas." Vai: "Ev, Jāni, tur kaut kas trūkstām detaļām." Piemēram, bremžu suportiem pa vienu cārums pa vienu mazāks nekā vajadzīgs. Tā kā es ceru, ka tā nebūs. Un vēl viena lieta, ko es gribētu izdarīt. Jūs ziniet, neziniet, tad ar šitām lampām ir diezgan čābīgi. Jo redziet, kā viņas ir nosūbējušas, kā viņas ir saplaisājušas. Nu, pa saplaisāšanai es tur neko nevar labot, bet pa nosūbēšanu gan. Bet nu, paskatieties. Savā Instagram profilā es jums jautāju, kas varētu būt pa iemeslu šim visam. Jo, nu, es nezinu, un viens no iemesliem, kas man liekas... viens no iemesliem, kas man liekas, ir, kā es tajā Instagram video stāstīju, ka tur ir diezgan kaut kas nav pareizi ar spuldzēm, jo tās spuldzes ļoti sakarst. Viņas dod tādu, nu, diezgan lielu enerģiju, diezgan lielu siltumu. Tādu siltumu, ka ļoti tā kā diezgan grūti arī noturēt roku šeit ilgstoši. Es nezinu, es neesmu pa citām mašīnām pamanījis to. Es neesmu arī baigi gramsties ar lukturiem, bet tas man bija diezgan interesants pārsteigums. Un man liekas, ka arī no tā siltuma, kas tur ir tas karstums, viņas visi ir sasprāgājušas un arī nosūbējušas. Lai gan es nezinu. Nu, protams, nu, veca mašīna jau 11 gadi, 12. Protams, tas viss ir, bet Toyota 12 gados nav šitāda luktura. Nu, labi, šitā arī nav Toyota, vai ne? Pārbaudīsim arī ar iepām spiedienu. Un šitā ir baigi labā ierīca. Pašam nekas nav jādara, tikai jāpievieno, un tu viņš nopīkstēs. Nu, cik tur ir? Nekā tur nav viss normāli. Centīšos jums parādīt, cik sliktā stāvoklī tie diski ir. Es nezinu, jūs redzēt. Briesmīgi, es nezinu. Ka viņi brauc, viņi šausmīgi vibrēja, nu, ka spiež bremzes, tas šausmīgi, es brīnu skalīs, vispār neteic man. Diezgan drausmīgi, es nezinu, nu labi, nekas nomainīsim. Tā, un tā teikt, pēdējā sagatavošanās darba pirms servisa, nu, protams, degviela. Tā, kur te bija tas? Šis ir baiga labi, kad tu pildi degvielu, tev nav varianti, tev jāklausās, tā reklāma ir. Ļoti labi. Labā ziņa tā, ka bāka pilna, sliktā ziņa, ka tur iegāja tikai 39 litri. Nu tā ar kauzīti. Tā kā cik daudz tu nenobrauks. Es man braucu pātru. Es 30 varās vaļā. Tagad ir 8.20. Jāgaina. Bet starp citā, šito mašīnu sliktāk nekā es biju gaidījis. Sliktāk. Es zinu, Alisa viņa ikdienā brauc, viņam man nestās, kas te notiek. Es tik zinu to, ka nu, pagājušajā apskatīja teica, ka nevarēs iziet, jo tur tie lukturi ir nosūbējuši. Bet, nu, teica, ka bremzes var būt kādreiz to, ka laikā jāmaina. Un viss, tas viss, ko teica.
Bet es arī braucu uz šeit, es šokā esmu vispār, cik tā mašīna ir nu, diezgan, jo, ka bremzē tas stūri iet šitā, bremzē un šitā iet stūri. Zin kā, ka meitenes saka, nu tur kaut kas ar bremzēm nav kārtībā un tā, tad tas ir jāuztver, ka ir vienkārši slikti. Jo, ja ar bremzēm ir kaut kas, nu tā, bišķīt un tā, un tajā viņas nesaka, tajā viss ir okei. Okay. Bet, ka paliek ļoti slikti, tad viņas tā, nu, varbūt tur jāpamaina ir, un tā, jā, jāpamaina ir, un kas vēl bija, es nevarēju iedarbināt, nācās šo mašīnu stumt, jo acis nosēdies ir, bet tā bija vieglākā stumšana manā vispār pastāvēšanas vēsturē, cik es dzīvoju, zin kā, agrāk jau bērnībā žigulīšu stumām, un kas tur vēl bija, tad bija grūti, jā, nu, grūti stumt, jā, tā es ar vienu pirkstu tā pļiku, un viņš aizgāja, tā kā, nebija laikam tik traki nosēdies. Bet labi, ka tas vēl ir iespējams mūsdienu mašīnām, ka tur nav visādi tur immobilizer un vēl, nu, ir immobilizer, bet, jā, nu, tas neko neietekmē. Un es droši vien nepateicu, cik maksā tās detaļas. Vienmēr sagaidz pirku internetu veikalā, nezinu, kā viņi sauc tur daudz konsultants vai kas bija, viņš tur reiz čatu sāk ar tevīm, čatā uzprasa, nu, mašīnas marku gadu, nu, principā, es tur saucu Marku gadu, viņš teica, ka tas nav vajadzīgs, devai nosauc VIN numuru, viņš pēc VIN numuru man atrada visu detaļas. Tā kā es ļoti ceru, ka visam ir jābūt pareizi, jo kā var pēc VIN numuru meklējot, sameklēt nepareizi. Jā, jo VIN numbers tā kā by default, ka visam jābūt. Ka visam jābūt, protams, ir detaļas, savienojamās detaļas vienai markai ar citu marku, nu, Nissan grupai. Bet es ļoti ceru, ka viss būs kārtībā. Es ļoti ceru, jo detaļas bija ļoti lēts. Es samaksāju kopā 115 eiro pa visu to, ko es redzēju bagāžniekā. Un tas bija tikai tāpēc, lai būtu free shippings. Klāt vēl es nopirku aizmugurē slotiņu loktīrītājiem, un klāt es vēl nopirku to atsvaidzinātāju. Un vēl viens slotiņu, lai būtu 115 eiro, jo nebija 115 eiro. Tā kā ļoti lēti. Tur dārgākais, man liekas, ir eļa. Eļa bija ap 40 eirikiem, tie 4 litri. 35-40 eiro. Diski bija arī ap 33-6, abi diski 36. Šokā tik lēt man, ka es Toyota mainīju, bet nu, Toyota es liku Amservā, jā, un oriģinālos diskus. Tur bija pat 400 eiro visi 4 diski un uzliks. Ne uzliks, bet tie suporti, jā. Tā kā diezgan. Toyota salīdzinot šeit, ka visu var pa 115 apkopīt pilno uztaisīt. Jā, bet visdārgākais, ko es secināju, ir secināju tas, ka pa darbu viņi prasa nežēlīgi daudz. Visu, ko es nosaucu, viņš jau teica 115 bez PVN. Tas nozīmē, ka būs pār diviem sotakiem, jo es vēl lukturs gribēšu, lai nu, palūkšu, lai viņu nopulē. Jo viņi teica, ka to dara, tas būs pār diviem sotakiem stabili. Nu, pat pie visiem trīs sotakiem. Bet pozitīvi ir atkal tas, kad es samaksāju par tehnisko apskatī, kaut kā, nu jā, es nezinu, cik bija nodoklis, bet es samaksāju 30 eiro par tehnisko apskatu tagad. Nu, es pirms laika samaksāju. Un kas tur vēl bija apdrošināšanas 12 mēnešiem, 73 eiro vai 4. Nu ko, tiekamies tad pēc servisa vakarā, kad es eju uz apskati, tad turiet pa mani īkšķis, lai nebūtu tur kosmiskās cenas un lai viss būtu forši. Tiekamies! Čau visiem, tā es teicu, ka mēs tiksimies pēc tam, ka mašīna būs saremontēta, esmu jau pie tehniskās apskatas. Ziniet, kas man priklāja? Man priklāja tas, ka es samaksāju internetā par tehnisko apskati, un es esmu, redzi, man priekšā tikai viena mašīna. Jā, es tikko atbraucu, priekšā viena mašīna. A tie, kuri nemaksāja internetā? Tā kā maksājiet internetā. Tā, novēliet man veiksmi, jo ne visi darbi tika izdarīti. Bremzes tika nomainītas, izrādījās, ka ir arī izpūtējis caurs, tad to kaut kā bišķīt sametināja. Izrādījās, ka aizmugurē atspera ir salauz saplīsus, tad nomainīja aizmugurējās atsperas. Lukturs nenopulē, man liekas, ka es apskatu neiziešu, tāpēc būs jāpērk jaunu lukturu. Jo viņš teica, ka viņas nevar pulēt, jo tur ir plaisas. Ja pulēs, tad iespējams lukturs saplīsīs, jo pulējot jāspiež.
nu tā diezgan stingra to aparātu. Bet, ko viņi izdarīja? Tātad izputē remonts, apkope plus 4 filtri, atspers maiņa aizmugurē, 2 atspers, bremžu kluči maiņa aizmugurē, bremžu diska un kluči maiņa pirmā tiltā ar profilaksim kopā sanāca 239,53. Tas ir tīri pa darbu un pa tam atsperēm. Ā, izrādās eļa arī, tur nebija pareizi. No Vācijas nepareizi eļa jāsūtīt, tāpēc arī vajadzēja pirkt viņa eļa, bet nu, tas arī nebija dārgi. Eļa maksāja 28 eiro. Nissanam forši, ka vajag tikai 3 litrus, tā kā 28 eiro. Tagad mēs varam sareiķināt visu kopējo izmaksu. Cik te izmaksāja savišķu to mašīnu kārtību? Bez apskatas un bez nodokļa. Lai es dabūtu viņu tik tālu, līdz šeienai, man vajadzēs samaksāt 360 eiro. 360 eiro tie ir pa apkopumu pa remontiem. Neskaitot apdrošināšanu, neskaitot oktu. Nē, tā ir apdrošināšana. Neskaitot tehnisko apskatu un neskaitot nodokli. Un tas tikai Nissans. Nissan Note. Un, ja godīgi, es biju domājis, ka remonts būs vairāk. Jo, kam man pielzinīja, man pateica, nu, jums, diemžēl, tur aizmugurē atspers beigts, tur jāmaina abas atspers. Es jau tāds domāju, nu, vismaz 80, vismaz 80. Un tad viņš teica, nu, jā, nu, izpūtēs arī caurs, izpūtēs. Nu, mēs varam sametināt, es tāds domāju. Viss līdz 4, līdz 500 stabili būs jāmaksā. Ne, 340. 340, jā, nu, nav jau nekāda Toyota, nav nekādas Mercedes, nav nekāda luksus klasa. Tā kā es esmu patīkam pārsteigts. Par notas izmaksām, jo es biju gaidījis tiešām vairāk par Toyota. Ja godīgi es nespēju, kāda jēga taisīt tehnisko apskati jaunām mašīnām. Pilnīgi bezjēdīgi, ka man bija jauna Mazda 6 un jauns Mitsubishi Outlander. Tad, nu, es arī, protams, nopirku 6. gadā, 7. gadā atbraucu uz apskati. Un, nu, viņš teica, nu, tev jau tur viss kārtībā, tev nobraukums pat nav 10 štukas, nu, brauc tik tālāk, mēs tāpat neko nepārbaudīsim. Tā kā, nu, es nezinu, es pat neatceros, vai viņš bremzes baudīja, bet augšā toši nepacēla. Tā varam likt derības. Esmu izgājis apskat vai neesmu. Es nezinu, pēc manas sejas var pateikt vai nevar. Diemžēl, nu, jāsaka, ir. Tie lukturi arī bija, nu, bija tas, pie kā tas onku piesējās. Un pat divus punktus man ielika pa to lukturi. Pa tiem no abiem lukturiem, ja. Es nezinu, katram pa punktam. Un vēl trešā kļūma bija. Un, jā, trīs viennieki. Tātad apskati ir iziet, trīs viennieki. Lukturis, ja, abi lukturi, protams, viņam nepatika. Bet viņš teica, nu, labi, šoreiz palaidīsim, bet nākošreiz nu, var nerādīties ar tādiem lukturiem. Bet pagājušajā gadā viņš to paši teica, nu, tehniskajā apskatē. Tā kā, jā. Zin kā, izaicināt laimi ir viena lieta, bet, nu, skaidrs, ka tie lukturi ir jāmaina. Un trešā lieta man te, nu, dažreiz pie lieliem apgrieziniem kaut kas grab apakšā un tāda skaņjocīga, un servisā teica, ka viņi neko neatrada un tā. Bet apskatēja pacēla mašīnu augšā. Es nezinu, laikam servisā viņi necēla to mašīnu augšā. Es nezinu, ko viņi tur darīja. Bet apskatēja pacēla to mašīnu augšā. Un uzreiz, nu, tur pat nevajadzēja divas minūtes, tur viņš uzreiz piegāja klāties, nu, re, kur jums gumija trūkst, no tā jums var grabēt izpūtējis, es tāds, jā, man grab, paldies, ka jūs atradāt kļūdu. Nu, pa to arī viennieku, bet, nu, to gumiju, es piezvanīju tam servisam, es teicu, veči, nu, jūs tur izpūtēja kaut ko labojāt, viņš saka, nu, jā, labojām izpūtēja, saka, nu, bet izpūtēja arī bija problēma, kāpēc jūs neredzējāt, ka grab. Viņš teica, nu jā, piedodiet, mēs skatījāmies, bet nepamanījām, nu, pirmdien atbrauciet, mēs jums uzliksim to gumiju, redziet? Forši servis. Nu, lukturs viņi nepulēja, lai gan varēja pulēt. Tehniskai apskatē, Džeks teica, ka tos lukturs mierīgi var nopulēt, un viss būs čotk. Tā kā viņš ieteica meklēt vienkārši citu cilvēku, kurš to darīs. Un man ir padomā, viens cilvēks mans skatītājs ar mani pirms kādu laiku sazinājās, bet, diemžēl, man tā mašīna nebija kustinām, tāpēc, nu, vienīgā iespēja, kā viņš varēja uz šeien atbraukt, tos lukturs nopulēt. Un tad visādi citi faktori nāca tur talkā. Kāpēc mums neizdevās nopulēt tos lukturus, bet tagad redz, es nezinu, es gribētu uztaisīt, ja tu man skaties tagad, es labprāt ar tevi tiktos uzfilmēt kopā video, varbūt varētu būt tāda ideja, ka uzfilmēt tutorial, kā mājas apstākļos varbūt varētu nopulēt tos lukturus, bet, protams, es gribētu, lai tu profesionāli to izdara. Okay. Un otra lieta, ko es pastījos, cik tie lukturi, tā man saraksts, tā, cik tie lukturi varētu maksāt lētākie depo, ap 50, nu, tā, es nezinu, es skatos, salīdzinu. Pēc tam ir kaut kāda tit, lukturi,
65, un tad ir dārgais gals 140 eiro. 140 eiro, tāda ļoti plašs cenu diapazons. Es domāju, ka es ņemšu tos vidējos pa 65, nu vispār, ja man būs kādreiz jāņem, es ceru, ka viņus varēs nopulēt. Bet, man te ir viens punkts pa hermētiskumā neievērošu. Nu, hermētisku neietekmu. O, neietekmojuši. Klausies, es nopulēšu, viss būs forši, nesūties. Es zinu, ka es sāku filmēt, uzreiz visiem jāsūt īziņas. Jā, tātad lukturi no 40 līdz 140 eiro. Nu, pa vidu arī, protams, ir varianti. Ja pasūti, 5 dienas jāgaida, redziet kā. Bet, tas arī bija viss. Būs man vēl daži auto video. Viens būs par to Toyota, kur es pastāstīšu. Kā es izgāju vai neizgāju apskati, jo tur arī interesants stāsts ir. Un būs vēl viens interesants stāsts no ārzemēm, sakarā ar mašīnām. Man uzaicināja uz vienu pasākumu, bet tas būs ļoti interesanti. Tad gaidām jauns video, abonējam kanālu, spiežam laiku un čau!